Asnaz. Gop, stop. Nē, poki stop. Go. Gads ir tūkai 16, esam atpakaļ nākotnē. Laiks iet uz apu, viss atgriežas sākotnē. Pagātnes vari mūs pamatīgi ietekmē. Pilna māja, vēl pilnāk, jauni aktieri vecā filmā. Han Solo sasaldēts karbonīta sienā. Es jūtos kā Vils Murejs murkša dienā. Atzīst tikai Candy Crush ir patiesībā diezgan lame. Šajā postmodernā vidē parādījies labāks games. Un tas nav šaks. Pavadu dienas pie nodarbes vienas. Manā bilde ir uz Pokemonu kompānijas sienas. Skraidu apkārt tā kā Hills Benīs. Kurš garcīt, ja ne es viņus medīs? Ok, labi, es iekšā. Nu, nevajag. Aiziet. Neuzskaries. Come on. Ne GPS, es neesmu tur. Kur? Come on. Nošēro šo video Face LV. Atpakaļ pagātnē.